Lai pieslēgtos Nebanku statistikas vietnei, statistikas pārskatu iesniegšanai Latvijas Bankai elektroniski, nepieciešams reģistrēties. Jaunu lietotāju aicinām reģistrēties tiešsaistē. Reģistrējoties jānorāda uzņēmuma nosaukums, reģistrācijas numurs Latvijas Republikas uzņēmuma reģistra komercreģistrā, lietotāja vārds, uzvārds, e-pasta adrese un tālruņa numurs. Ja lietotājiem ir vairāki uzņēmumi, par kuriem Latvijas Bankai ir jāiesniedz statistikas pārskati, piedāvājam izveidot grupas pieslēgumu. Tas nozīmē, ka vairākus uzņēmumus var apvienot grupā ar vienu kodu un paroli. Lai tas tiktu realizēts, ieklikšķiniet lodziņā, lūdzu veidot grupas pieslēgumu. Ja ir tikai viens uzņēmums, lūdzam šo lodziņu neaizpildīt. Lūdzu ievadiet norādīto drošības kodu un nospiediet pogu Iesniegt pieteikumu. Iesniegtais pieteikums tiks apstrādāts tās pašas darba dienas laikā, kad iesniegts, ja vien tas nav noticis jau pēc darba laika beigām. Uz pieteikumā norādīto e-pasta adresi tiks nosūtīti Nebanku statistikas vietnes pieejas rekvizīti. Laukā lietotājvārds ir jāievada saņemtais lietotājvārds, un laukā parole jāievada sākotnējā parole. Jāveic pieslēgšanās. Lūdzu, vadoties pēc uz ekrāna norādītajiem nosacījumiem, izveidojiet savu patstāvīgo paroli. Ievadiet to vienreiz un atkārtojiet. Izveidotā parole būs derīga pusotru gadu. Pieslēgšanās pabeigta veiksmīgi. Varat sākt darboties Latvijas Bankas Nebanku statistikas vietnē.